Re, viss ēters ir te! Pēc pusgadsimta ilgas gaidīšanas Tērvetes novadu ar Lietuvu atkal savieno kvalitatīvs ceļš. 15 km garā ceļa posma rekonstrukcija izmaksājusi 10 miljonus eiro, un to daudz efektīvāk tagad varēs izmantot ne tikai iedzīvotāji, bet arī turistu un ēdināšanas pakalpojumu sniedzēji. Vairāk Zemgales televīzijas sižetā. Reģionālais autoceļš P95 posmā no Tērvetes līdz Lietuvas robežai gadu desmitiem bija īsts pārbaudījums gan spēkratiem, gan vadītājiem, un tikai ratājs vairs atceras, cik reiz remontdarbi tika solīti. Pareizi atceros, tie jau bija kaut kādi 70. Gadi, kad sāka domāt, kad vajag. Un arī pirmais mēģinājums arī bija, mēs teicām, asfalts, bet asfalts tas nebija. Tur kaut kādu piķi kopā ar smiltīm sabēra te un izlīdzināja vienkārši. Un tā mēs te ilgi dzīvojam šādā veidā. Un tomēr brīnums, pateicoties Eiropas Savienības fondiem, kas seguši 85% izmaksu, ir noticis. Nu, to nevar salīdzināt. Remontdarbu laikā gan Augstkalnes lauksaimnieki bija gatavi piketēt pret ilgu gaidīto rekonstrukciju, jo izveidotais aplis un saliņas bija pārāk traucējošas lielajai lauksaimniecības tehnikai. Tagad zemnieku vēlmes iespēju robežās izpildītas. Šī problēma, ar ko mēs saskaramies principā visos reģionālo ceļu projektos, jo mēs pārbūvējam, sakārtojam atbilstoši satiksmes organizācijas prasībām pieslēgumus, krustojumus, un, protams, lauksaimnieki nav pieraduši pie šādām izmaiņām, un šī tehnika mūsdienās ir palikusi stipri lielāka, un jā, diskusija rezultātā mēs esam gatavi uz kompromisiem, lai nodrošinātu to, ka šīs lielā lauksaimniecības tehnika var izbraukt, un arī šajā gadījumā mēs to izdarījām. Ceļa posma Tērvete Lietuvas robeža rekonstrukcija izmaksājusi 10 miljonus eiro, un nepieciešamība padarīt Augstkalnes krustojumu izbraucam arī lielajai tehnikai, projektu neesot sadārdzinājusi. Ieguvēji no ceļa rekonstrukcijas būšot nevien Tērvetes novada iedzīvotāji, kuriem nebūs jābaidās salauzt savus spēkratus, bet katrs ceļa kilometrs sildīšot arī novada ekonomiku. 100% būs iegūms no turisma, jo mūsu uz turismu objektiem un visvairāk, protams, Latvijas valsts mežiem brauc ļoti liela procenta daļa, kas ir lietuvieši. Un šīs ceļš tak savieno Latviju ar Lietuvu, un tas ir būtiski arī startautiski. Šogad Latvijā kopumā tiks sakārtoti vairāk nekā 1250 km ceļu, un cerības esot, ka arī nākamgad ceļu atjaunošana turpināsies tikpat jaudīgi. Šobrīd indikatīvi ir iezīmēta, ka varētu būt papildus 50 miljonu eiro, bet ir jāsagaida valsts budžeta likumus un redzēsim, kas tiks nolēmts. Šogad līdztekus budžetā paredzētiem 250 miljoniem eiro, ceļu remontdarbiem papildus tika piešķirts 75 miljoni eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.